Re, viss ēters ir te! Mācību iestādes jau tagad izjūta hronisku mācību spēku deficītu, bet stājoties spēkā likuma grozījumiem par mācībām tikai latviešu valodā un otru svešu valodu tikai kādu no Eiropas Savienības valodām, šis jautājums kļūs vēl aktuālāks. Kādus risinājumus piedāvā izglītības ministrija? Skatieties, kolēģe, Ģirts Zvirbuļa sižetā. Saeimas šogad apstiprinātie likuma grozījumi paredz nākamo 3 gadu laikā pilnībā pāriet uz mācībām latviešu valodā visās Latvijas izglītības iestādēs. Turklāt, kā otrā svešu valoda būs jāmāca kādu no Eiropas Savienības valodām. Taču skolas pedagogu trūkuma dēļ šīm izmaiņām nav gatavas. Par to šodien izglītības ministri informēja Latvijas pašvaldības savienības pārstāvji. Kādu skolās, laikam, mēs zinām, ka pietrūkst kā tādu, bet jautājums viennozīmīgi jāatrisina. No ministrijas puses šobrīd mēs strādājam pie ceļa kartes, mēnešu laikā izstrādāt, kādā veidā mēs nodrošināsim tātad skolotāju apjomu, lai varētu sākt mācīt šo otro svešu valodu. Vairāk nekā 300, jeb aptuveni pusi Latvijas skola kā otro svešu valodu pasniedz krievu valodu. Atrast skolotājus, kas pasniegtu kādu no Eiropas Savienības valodām, jau šobrīd ir grūti. Arī pedagoģiskajās programmās par svešu valodu skolotājiem mācās nepietiekams skaits studentu, lai šo robu drīzumā aizlāpītu. Tādēļ ministrija jau plāno skolotājus meklēt citur. Mēs zinām, ka vācu valodas skolotāji ir nepietiekams skaits pedagoģiskajā programmā, bet vācu filoloģija mācās iespējams uzrunāt šos cilvēkus ar pedagoģiskajām stundām. Tā kā ir vairāki risinājumi. Uzrunājot arī vēstniecības, piesaistot arī mūsu diasporas skolotājus. Žēl, ka tas tikai tagad. To vajadzēja noteikti daudz ātrāk un varbūt ar to problēmu mēs šobrīd nesaskārtos. Jo, protams, būs problēmas, to mēs apzināmies, ka būs. Vienlaikus ministrija arī apsver iespēju veidot īpašu programmu, lai pašreizējos krievu skolu pedagogus sagatavotu darbam pilnībā latviešu valodā un krievu valodas skolotājus citu priekšmetu pasniegšanai. Šodien nav vēl tāda skaidra plāna, es teicu, mēs strādājam pie ceļa kartas, kā mēs ejam uz šo otro svešu valodu un kā izmantot šo resursu. Es domāju, ka tur ir skolotāji, kuri varētu pārkvalificēties un mācīt arī citas lietas. Ministrijā prognozē vislielākais izaicinājums ar pārēju uz mācībām latviešu valodā un kādas Eiropas valodas pasniegšana kā otro svešu valodu būs Rīgā, Daugavpilī un Rēzekne. Tādēļ uz šīm pašvaldībām tikšot likts īpašs akcents arī no ministrijas puses. Vienlaikus Čakša sola uzraudzīt, lai skolas pat tiešām pāriet uz darbu latviskā vidē, nevis tikai formāli izpildīt prasības. Ģirts Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.